Sportisks sveiciens, TV 5 ētra Latviešu valodas mācību raidījums ar smaidu, un šodien mēs ne tikai mācāmies latviešu valodu, bet arī uzlabojam savu figūru, jo tagad mēs esam fitnesa klubā Atletikā. Sergejs! Nu, ko tu dari? Nu, vajag iet, vajag sākt, jo meitenes jau vingro. Es vēl guļu. Sergejs! Es gribu... Mosties, dargais! Es gribu gulēt! Neaizties! Iesim! Iesim! Nu, ko dar? Nu, vajag, vajag iet jau! Iesim! Nu, ko? Pavingrosim? Jā, es esmu gatava ar prieku! Jā! Labrīt, meitenes! Labrīt! Tā, šodien mums ir nodarbība Body Architects. Mums būs nepieciešamas nelielas hanteles. Ja, jo mēs strādāsim uz visām muskuļu grupām. Sāksim ar kāju muskulatūru, ņemam hanteles. Ja? Hanteles paceļam priekšā, kājas nedaudz šaurāk par pleciem un sāksim ar pietupieni. Pietupienis lejā, mugura taisni un augšā. Lejā, augšā turam muguras, negāžamies uz priekšu. Uz pirksgaliem neceļamies, neceļamies uz pirksgaliem, uz pilnas pēdas. Ļoti slikti. Nē, nē, ļoti labi. Sanāk ļoti labi, tikai neceļamies uz pirksgaliem. Nu, kā tev? O, oh, tu zini, es jūtu, kā mani muskuļi sāk strādāt. Ļoti grūti. Un tu? Ļoti grūti. Arī. Varam nolaist rokas lejā, mazliet atbrīvot plecus, kāju mazliet tālāk. Pacējam rokas atpakaļ augšā un laižamies lejā un augšā. Turam muguru. Turam, vēders ievilkts. Hanteles visu laiku priekšā. Jā. Nē, nē, ļoti labi sanāk. Tas, ka tajāt grūti, pēc tam jau būs vieglāk. Labi. Vēl četras reizes. Trīs, turam, turam. Divas. Labi. Izpurinam kājas. Rokas pagriežam ar plaukstām uz priekšu. Un turpinam tie paši pietupieni, tikai rokas saliecam priekšā. Šeit, jā. Ja? Un lejā rokas saliecam. Un augšā. Un augšā. Labi. Labi, labi, labi. Negāžamies uz priekšu. Uz pirksgaliem neceļamies. Pilnu pēdu. Ceļgaļus turam paralēli. Žanna, tu kadreiz mēģini vingrot mājas? Nē, nekad. Bet es kadreiz mēģinu, bet neko nesanāk man, kad, piemēram, trīs reizes un viss. Es uzskatu, ka vajag trenēties trenažera zālē. Cik forši. Jā, bet grūti. Sveiki, meitenes. Sveiki. Labrīt, cienējamais treneris. Labrīt. Kā jums šodien gāja? Skatoties kam? Nu, meitenes, protams. Ko jūs šeit darat vispār? Meitenes, bija grūti šorīt? Grūti. Grūti, jā? Jā. Ar kādu muskuļu grupu jūs šodien strādājat? Man. Ar visu. Mēs šodien strādājam uz visām muskuļu grupām, sākot no lielajām un nobeidzam ar mazajām. Jā, un kad mēs varēsim redzēt efektu? Nu, pēc pāris mēnešiem. Un man šodien strādāja sapņu muskuļu grupu arī. Meitenes, bet jums šodien patika? Patika, jā. Forši bija? Forši. Nu, ko tad, paldies, dargais treneris. Lūdzu. Čīzburgers ir forši, tas nav forši. Nu, ko tad, dargie skatītāji, mēs ceram, ka arī jums šodien bija ļoti interesanti. Smaidiet vairāk un uz tikšanos. Es ceru, ka mēs tiksimies Eglicā.